Bezvēsts pazudušajai Jannai Jansonei, kuras meitu atrada mirušu izīrētā automašīnā, varētu būt bijusi pēcdzemdību depresija, tā paudas pazudušās sievietes vīrs. Ar pēcdzemdību depresiju var saslimt katra desmitā sieviete, kas laidusi pasaulē mazuli, skaidro Rīgas Stradiņa universitātes speciālists. Depresija visbiežāk izpaužas ar pārmērīgu raudulīgumu, aizkaitināmību, miega traucējumiem. Nedēļas nogalē desmitiem sociālo tīklu lietotāju norādījuši uz problēmas apmēriem un būtiskumu. Daudzi vaicā, kā to atpazīt, kur meklēt palīdzību. Kāds cits skaidro, kad vērsties pie speciālista pēc palīdzības. Līdz arī ģimenes ārsti atzīst, ka sistemātiski mammu emocionālā veselība nav pirmā prioritāte. Un visbeidzot, cilvēki dalās pieredzē, kā ir citās valstīs, kur šim īpaši pievērš uzmanību. Pamanīt ir sievietes un viņas ģimenes atbildība vai kaut kādā mērā atbildīga ir arī valsts? Nē, nu, protams, valstī jārūpējas par mums visiem, mammām un bērniem tai skaitā. Tad ir jābūt kopējas sistēmai, kurā sievieti, ja viņai nepieciešams, varētu vērsties, kā arī vienlaicīgi profesionāļi, kas saskarās ar sievieti pēcdzemdības periodā, ka viņi neaizmirst par šo jautājumu arī pajautāt. Vai mums ir tāda sistēma? Sistēma nav izstrādāta, ir atsevišķās vietās un tik darīts. Pat labam mammas labsajūta paliek otrajā plānā aiz jautājumiem par jaundzimušo un tā tiek piemirsta. Arī Latvijā netrūkst vadlīniju, pēc kādām varētu novērtēt jaunās māmiņas mentālās veselības stāvokli, taču realitātē vizītē pie dažādiem ārstiem, kaut vai pie ģimenes ārsta, visvairāk laika aizņem jaundzimušā veselības stāvokļa novērtējums. Un nereti gadās situācijas, kad mazulis ir pie šī konkrētā ģimenes ārsta, savukārt viņa mamma nav šī konkrētā ārstā aprūpē. Kas kurā mēnesī man ir jānovērtē, tas viss ir valsts apmaksāts, man ir jāievada manipulācijas. Par sievieti nav nekā pilnīgi. Laika trūkums rinda aiz durvīm, kas veidojas, tad, kad mēs sākam runāt par lietām, kas konkrētajā vizītē nav paredzētas. Tādā gadījumā būtu patiesībā korekti pierakstīt atsevišķi gan bērnu, gan arī pašu sievieti. Mums ir lūk algoritms, kas ir jādara ar zīdaini, kas ir jānovērtē, kas mazulim ir jāmāk 2, 4, 6 mēnešos tā tālāk. Algoritma par to, ko darīt ar sievieti, ja tā nav tava paciente, tavā praksē reģistrēta, tāda mums nav. Lai arī vizītēs būtu ieteicams veikt pacienta veselības aprūpes depresijas testu, to nevienmēr darot. Taču darīt būtu ļoti svarīgi. Kā skaidro veselības ministrijā, ģimenes ārstam veicot testu var nonākt pie diagnozes. Un, ja ir diagnoze, tad arī valsts apmaksāts psihologs, psihiatrs būšot. Galvenais ir kādam to pamanīt. Tas, kas šobrīd trūks šī sadarbība ar pašvaldībām, jo ne jau visos gadījumos nu, šai mammai būs ģimene, mēdz būt arī šīs vientuļās māmiņas, un mēdz būt gadījumi, kad otra puse nav Latvijā, tātad, nu, ka nāk šie vai sociālais darbinieks, vai kāds cits, kas, teiksim, nu, uzrauga, un tad tā saka par šo veselības stāvokli, vai nu informē ģimenes ārstu. Rīgas Stradiņa universitātē uzsver būtiski pārņemt labo pasaules praksi un lielākus akcentus likt uz mentālās veselības jautājumiem, arī vizītēs pie ginekologa, arī sarunās ar vecmāti. Psihiatrs konsultants kaut vai attālināti būtu labais piemērs. Vita Anstrate, Jānis Goldbergs, Latvijas Televīzija.